Ej, jau vecīt! Forši vāģis! Atvaino, gribēju pajautāt, kādu pelni iztikai? Ar dropshipping. Ar dropshipping? Mani sauc internet veikals. Jo, stilīgi vecīt! Klausies, var izbraukt ar širo? Nu, var mēģināt, jā. Davai, es iekāpšu. Šitais tavs vāģis? Šis ir manējies, jā. Stilīgs. Kāda ir tava biznesa noslēpuma? Mani biznesa noslēpuma? Vienmēr būtu jauks par klientiem. Ok. Un principā, ja tu būs jauks, ja tev būs labs produkts, tad tev arī pirksīs. Un viss būs izdevies. Es sajūtu pilnīgi sirdī šo padomu, vecīt. Jā, jo daudzi parasti domā, labi, viņiem produkts labs, tad viņi var tur tā izturēties pret klientiem, ne tā kā, nu, teiksim, neatbildēt tur laicīgi vai izsūtīt vēl. Un parasti, ja tā ir, tad nu, tu klienti arī pēc tam paši saprot to, ka jā, labs produkts, bet viņi vienkārši negribēs ar tevi vairs iesaistīties tādās kā biznesa lietās vispār. Visu laiku biznesa? Nav biznesa, tagad cits kaut kas ir. Jauns biznesa jau. Jauns, jā. Hello, sponsor kaste! No sākuma gribu izlozēt iepriekšējā giveaway One Wolf krēkla uzvarētāju, un tas ir iekšā šajā aploksnē, un tas ir cilvēks ar manu vārdu, Edgars Ansons! Apsveic, Edgar, tu vari izvēlēties jebkādu izmēru krēklu, tur ir iespēja paņemt no dažādiem dizainiem, un atgādin, ka mēs ar One Wolf būsim arī pozitīvus festivālā jau pavisam drīz. Satiec mani tur, un mums būs vēl konkursiņi. Un vēl šeit es gribu izlozēt 3 biļetes uz mūsu Parakozuma festivālu, kas notiek 12. līdz 14. augustā. Tas, kas tev jāizdara, lai piedalītos, ir aizies linku aprakstā, tur būs pieejams festivāla plakāts, tas tev ir jāizprintē, jāpielīmē kaut kur savā pilsētā, pēc tam to nofučē, ieliec savā storijā un ietago mani, lai es redzu, ka tu to esi izdarījis. Un vēlams, protams, likt plakāts vietās, kur to ir atļauts darīt, jā? Labi, atgriežamies pie intervijas ar Oskaru par dropshippingu un vēl vis kaut kādām foršām tēmām. Nevarēs Tinderī, pēc tam atrast meitenes, viss būs golddigers noskatījušās to video. Zinās, ka pelni visu pārējo pa man dzīvi. Nu, tu tā uzmanīgi, jā, varbūt aizbūrosim tev sevi. Jā, sevi tikai acis kaut kāds atstāja, es nezinu, jā, vai ne, tieši acis. Balsi nomaina. Nē, vispār, šis ir Oskars. Atklāsim tavu identitāti. Oskar, jūs esat redzējuši. Oskars ir bijis manā mūzikas videoklipā. Un vispār viņš kādu laiku palīdzēja arī man video taisīt. Es daudz vēl aizkadros bija diezgan. Bija daži video. Bija tas Teslas video, kur tu aizkadros man blakus sēdēji. Bija šitais AirPodu video, ko tu man palīdzēji filmēt arī. Bija. Bet vēl Oskars ir uztaisījis Instagram kontu @Latvijas influenceri. Tas bija lielākais, man liekas, tā kā, kur visi tā kā daudz zināja, kas tas ir, bet neviens īsti nezināja, kas ir aiz tā visa. Man liekas, tas bija Hypertowns, kur man uzaicināja toreiz. Un tad jā, uz tiem medžiem bija sarakstīts, un tad cilvēki bija tāds, oh, tas čalīts, tā kā neviens nezināja. Daudziem likās, ka Niklaus bija aiz tā visa. Jā, bet būtībā viss, ko tu dari, tev kaut kā sanāk uztaisīt to lielu, ne? Nu, principā, jā, principā tas ir toreiz tu apgāji kaut kā sistēmu, tur saskaimoji, lai tev būtu daudz sekotāju Instagramā, vai ne? Jā, nē, tas bija, pirmkārt, tas konts bija uztaisīts pavisam kaut kā citādāk, jo es kādu laiku nevarēju izdomāt, ko es gribu darīt tā kā dzīvē. Un, man liekas, arī no tā es daudz ko jauni izmēģināju. Es tur biju bērniem angļu valodu mācījis. Es tajā pašā Evolutionā nostrādāju, man liekas, 2 mēneši, tad kaut kāds avio biļetes lidostā, visur. Tad vienu brīdi es domāju, varētu būt tā kā interesanti naudu pelnīt internetā. Es dzirdēju, ka to visu var izdarīt, bet īsti nezinu, kā līdz tam tikt. Bet es arī skatījos, dažs cilvēks YouTube dzirdēja par tādu tā kā kontu, Instagram kontu flipošanu, arī par visām reklāmām, ko tur var salikt. Nu, es domāju, jāliek kaut kas, bet jāliek kaut kas, jo es savu seju vispār negribēju nekur rādīt. Man bija tāds, tur redzēs draugi, ģimeni vispārējais. Un tad es izdomāju, to kontu var uztaisīt tā, kad es likšu video, kas jau ir uztaisīt tā kā kontu, kas reposto lietas. Es domāju, tā kā, kas visvairāk internetā pērk lietas tā spontāni. Teiksim, tu ie Instagramā, tu redzi reklāmas un tu nopērci.
Nu jā, nu bēdīgi to teikt, tās parasti sievietes, kas to dara. Un tad es domāju, es uztaisīšu māmiņas. Tādu. Māmiņas, jā, bet arī, man liekas, diezgan daudz vīriešu jau arī ir uz to visu, tā kā redz kaut ko varētu nopirkt, nav tik dārgi. Un tad principā, jā, tas bija tas pirmais, kad es arī ar tādu dropshippingu tā kā sasaistījos, jo tas kons kaut kādā, man liekas, mēnesī uzsprāga, teiksim, no 0 līdz 10 tūkstošiem. Okay. Sakotājs vienkārši republicēja video, protams, ar atļaujām. Un tad, par ko tas bija? Par ko tur bija sādrši? Tur bija, principā, sieviešu tādas, tā kā, video, kas varētu sievietēm pateikt. Es nezinu, tur skincare vispārējais, kaut kas tāds. Ok, tu repostoji. Jā, un tad, cilvēki. Un tad okay. Cilvēki, jā, man sāka rakstīt to, tā kā, cik maksā reklāmas. Un man bija tāds bija super. Tas laiks, tā kā, tas man arī ir, toreiz rakstīja. Jā, man bija tāds super. Ok, es esmu sasniedzis to līmeni, es varu internetā beidzot pelnīt. Un jā, man bija tur sadarbība ar tādu cilvēku, kas tā kā es liku iekšā to viņu reklāmu, viņš man deva 50% no visas tās naudas, tā kā dropshipping, ko viņš tur pārdod. Un tas bija, jā, tas arī bija, teiksim, ir produkts, viņš ir uzfilmējis video, nopērk AliExpressā, nosūta taisno klientam un nauda ienāk. Un pēc tam tu savāc tur sekotājs un tu pārdēvēji vienkārši par Latvijas influenceru, es varēju? Es savācu sekotājs un tad es sapratu, ka īsti es negribu to darīt, tas ir... Tā kā tās reklāmas arī pēc kāda laika sāka jau tās tie piedāvājums uzt. Un es domāju, es gribētu kaut ko latvisku uztaisīt, tā kā tā, lai būtu saskars man Latviju, pēc cik es te dzīvoju, tā kā būtu interesanti. Un tad es izdomāju, jā, jo es esmu redzējis, man liekas, ka man iedvesmojuši tas Drama Alert, man liekas. Drama Alert, jā. Un viņš man iedvesmoja to, Drama tā kā... Drama Alert Nation! Jā, Killer Keemstars. Nē, viņš man, tā kā, tas man iedvesmoja, ka es varētu kaut ko līdzīgi uztaisīt kā host. Latvijā. Killer? Killer Keemstars. Killer Keemstars, kaut kas tāds. Un tas man iedvesmoja, ka, tā kā, es domāju, Latvijā īsti varbūt nav tādas lapas, kas, tā kā, met visas ziņas, kas notiek Latvijā ar influenceriem, jo tu arī... Man liekas, vienu brīdi tur bija kaut kādi 120, tie bija tādi lielākie. Mm-hmm. Nu, ne jau tur izsekos katram, kurš katrs kaut ko jaunu ieliek, kas, ko viņi dara. Un es domāju, ok, tā ir ideja. Tagad vajadzētu dabūt tā, lai tā kā, visi seko man, tā kā, lai mums kaut kāds arī saskars ar tiem cilvēkiem, lai būtu informācija tā kā vieglāk dabūt arī tādu, nu, lai nav tā, kad... Es tā kā arī uzbāžos, teiksim. Tu arī sāki rakstīt, vai ne? Tur viss kāds jautājums, tur kvizus taisīt, tev atbildēji arī ļoti jā, daudz. Jā, un cilvēki arī bija, jā, Uldons īstenībā riktīgi super cilvēks. Tu, es no sākuma bija tādas, es īsti par viņu vispār neko nezināju. Un arī pēc video es skatījos, domāju, es esmu dzirdējis atsaugs no citiem cilvēkiem par viņu. Bet viņš ir īstenībā riktīgi labs cilvēks, arī dzīvē satiekot. Viņš forši, jā, super, jā. Bet jā, tad es sāku, teiksim, rakstīt, cilvēki man atrakstīt, tad jau ar vairākiem sanāca dzīvē satikties, un bija tā, kad... Mēs arī tā iepazināmies. Mēs arī, jā, bet kā mēs iepazināmies? Es nezinu, man liekas, tu man uzrakstīji. Es kaut ko uzrakstīju, jautāju, tad mums tās sarunas aizgāja. Man bija drona video. Drons, jā, man bija drons, un tā kā, kur tu brauc? Tas mēs bija... braucām uz Ogres ziliem kalniem, Ziemas peldes, ne, bet Ziemas peldes video iefilmēt. Jā. Un man vajadzēja kādu, kas ar dronu iefilmē, mm-hmm. Un tu tā kā teicis piedāvāji tieši. Jā. Nu, vot, un tā tas viss notiek. Tad tu atnāci pie manis uz stūģu, un tad mēs satisējām. Jo man īstenībā arī šitā visa YouTube lieta diezgan interesē, ka es biju mazāk, es domāju, nu, tā arī ir tā kā veids, kā pelnīt, tā kā visi domā, ka tas ir īstenībā baigi super, tā kā uz tevi paskatoties, tas ir īstenībā šausmīgi. Man liekas, tu visu laiku es aizņemu kaut kāds video montē, vairāk tu, tā kā video izskatās super, ka tu tur sēdi, stāsti visu, bet tas darbs, kas aiziet tā kā tajā visā, lai tas saturs arī top, tas ir drusmiņ trāk. Bet par to Instagram kontu pabeidzot, tas sanāk, viņš tev vēl ir? Vai viņu, man viņš vēl ir, viņš tagad... pārdot, ne, tagad vai tas ir kā tas strādā? Es esmu domājis, tā kā viņi varētu pārdot, jo viņš tur tā stāv vienkārši, neviens viņu nelieto, es tik pa laikam kaut ko paskatos. Bet es nezinu, lai jau stāv, varbūt izdomās kaut kur nākotnē kaut ko citu, un nav... Tā kā tik viegli, man liekas, vairs dabūt tos sekotājs tik daudz tā, lai, nu, nepērkot. Mm-hmm. Un es domāju, tā kā, ja ir konts ar sekotājiem, tad, ja ir kaut kāds nākošais projekts dzīvē, tad var izmantot to vienkārši tāpat pārdēvē un sāc kaut ko jaunu likt. Mm-hmm. Jā. Jā. Bet es atceros, tu sāki nākt tā tad
pie manis, jā, un es tev sāku cipi jautāt, interesēties, ko tu vispār dari, ko tu strādi, kas man likās interesanti, liekas, tu reizi, tu tad izmācījies Anglijā, pabeidz vidusskolu, laikam, jā, un tad atbrauc uz šeieni, un man liekas, tu reizi vai ļoti maz es kaut kur normālā darbā strādājis, tu vienmēr nāc pie manis, un tas, ko tu darīji, bija, tu man rādīji, tā kā, re, kur es nopirku šito riteni, un es viņu pārdevu pēc tam pa 100 eiro dārgāk. Bija tā, man Anglijā viens draugs iemācīja šo, un man, jo vienkārši, mēs dzīvojam Anglijā, un kā sīkajiem visiem vajag kabats naudu. Un, nu, vecākiem arī ir tāds brīdis, ir tāds limits, ka tu viņiem vairs nevar jautāt, un... Un tad, ko tad arī es pats kaut kā sāks meklēt, kā to nav taisīt, kā tie visi lielie cilvēki strādā. Un tad jā, man draugs tajā visā bija jau kaut cik zinošs. Viņš man parādīja, re, kur tu aizēji tā kā Facebookā, Marketplaceā vai, teiksim, Anglijā, tur ir dažādi citi konti, fui mājaslabas, kur tu to visu var dabūt. Un viņš man parādīja, viņš tā kā nopirka riteni. Pārsvarā visiem es teicu, jā, es tur pērku, pārdodu, laboju tos riteņus, bet principā tas bija vairāk tā, ka tu nopērci riteni, tu tur ieļo ķēdi vai nomaini kameru un pārdod tālāk. Bez muzeja ir tādi cilvēki, kas pārdod ļoti lēti, jo viņi domā, ka to riepu ļoti grūti ir nomainīt vai dārgi. Mm-hmm. Bet, ja tu zini, tās zināšanas arī nav grūti dabūt, tu pasties tur video vai arī, ja tu... Ja tev, es gribu šito izmēģināt kaut kādu dienu, tu man palīdzēsi. Šo es tev varu palīdzēt, jā. Es gribu flipot lietas. Jā, Latvijā tas, es teikšu, drusciņi grūtāk, teiksim, jo tie cilvēki ir mazāki, Rīgā arī nekā Londonā, tu tur ļoti ātri var ielikt un tajā pašā dienā pārdot. Vai arī, nē, nu, visur tas ir iespējams. Un Anglijā es ar to visu saskāros, viņš man parādīja, kā to visu izdarīt, es atbraucu uz Latviju. Kaut pusgadu es nodzīvoju no iekrājumiem, es domāju, arī varētu kaut ko sākt darīt, kā tas viss Latvijā būtu. Un tad arī, it kā, tas ir iespējams, tas ir, tu nopelnīsi nedaudz mazāk, bet, teiksim, priekš Latvijas algām tas ir diezgan normāli, un cilvēki arī izdzīvot ar to, tā kā. Un, jā, un tad es sākās ar riteņiem, tad bija, teiksim, tie paši telefoni, datori, kameras, viss pārējais. Tu viņus laboji arī pat? Es bija, teiksim, jā, bija dators, tu nopērci viņam, tur klaviatūru nestrādāt, viņus attaisīja, un tad jā, bet principā tas... Satrodas, tu vienkārši, es gribēju savējo datoru, cip, es jau biju padevies, jā. Viņu mest ārā vai ko... Nē, es gribēju viņu pa lēto, laikam, pārdāt kaut kur. Un tad, davai, nu tad tikai te, re, kur Eņģe jāsataisa vai kas tur bija. Toreiz, jā, mēs to Eņģe salabojām. Tu man vēl kameru palīdzēji sataisīt, mikrofonu portu šitai pašai kamerai baltai. Tagad viņi nefilmē, bet tur viņi stāv, viņi vēl normāli sataisīja, vēl strādā. Viss kaut kas, nē, nu, tas ir arī ar tām pirkšanām, pārdošanām ir vairāk tā, ka tu pats māki to visu labot. Mm-hmm. Es nezinu, no kurienes es to esi iemācījies, bet laika gaitā kaut kā, jā, tu vienam cilvēkam, teiksim, zinošam pajautā, viņš to parāda. Pēc tam jau tu pats sāci interesēties, un tas viss ir daudz vieglāk. Vienkārši big brain tev ir. Iespējams, jā. Labi, tad tu pēkšņi kaut kur pazudi, man liekas, mēs to, vai es neatceros, vai pirms vai pēc mēs to video iefilmējām, to mūzikas video. Jā. Un tad es atrodos, tu man pēkšu vienkārši vienu mēnesi saka tāds, ah jā, es tagad pelnu 8 stukas tur dropshipoju, man bija tāds, what, ko tie? Kaut kāda tāda saruna bija, es tur pazudu, es jau biju atradis sev jaunu nodarbu, man tās, jā, man tās. Kā tu sāki šito, es tagad neatceros? Tagad būs 2 gadi laikam. Mm-hmm. Liekas, augustā es sāku 2 gadus atpakaļ, tieši tad, kad iesākās Covid. Ah, nu jā, tad tieši jā. Pēc tam, kad mēs to mūzikas video iefilmējām. Jā, un tur man mērķis bija tāds, kad es ar draudzeni gribēju aizbraukt uz Eiropu. Mēs gribējām Eiropu izbraukāt. Nevienam, ne otram īsti naudas nebija. Un darbi arī īsti tādi nebija. Un jā, tad es domāju ieiet SSA visur tā kā pameklēt, ko varētu padarīt, lai nopelnītu tam tā kā braucienam. Un mēs laikam bijām saplānojuši pa 500 eiro izbraukāt ar, nezinu, 7-8 valsts uz 2 nedēļām. Es domāju, vispār tas nebūs iespējams. Beigās mēs to sapratām, ka tā, jā, ka tas nebūtu bijis iespējams. Bet jūs beigās izbraucāt? Mēs izbraucām, bet tas bija tas brīdis, kad es atradu to dropshipping, ko es tagad daru. Nu jā, pagad, tur bija rēcīgs stāsts SSA. SSA atradu cilvēkus, kas tur bija ieliks tāds sludinājums, ka viņi meklēja angļu valodas. Es nezinu, vai es to drīkst stāstīt, maši viņi to paši izmanto. bet jā, viņi meklēja cilvēkus, kas angļu valodā saprot, kaut ko iztulkot. Mm-hmm. Es viņiem zvanu un es viņiem prasu, tā kā, vai tas darbs vēl ir tā kā pieejams. Viņš man saka, īsti nē. Bet mums ir kaut kas cits, tu var atbraukt, tā kā iepazīties ar to visu, apskatīties, mēs tev izstāstīsim. Un viņš teica, ka tas ir dropshipping? Viņš no sākuma neteica to. Mm. Viņš
Jā, bet es domāju, labi, nav tas darbs, aizbrauksim, mēs tur kaut kur netālu arī bijām, tad es aizbraucu, kaut 5 minūtes vēlāk es jau viņiem pie durvīm klauvējos, un viņi man to visu izstāstīja, kā tas viss notiek. Es biju dzirdējis jau par dropshipping, es biju arī viņu izmēģinājis, man īsti tur nesanāca līdz galam, un es biju tāds diezgan skeptisks par to visu, bet pagāja kaut kāda, nu viņi uzreiz parādīja, ko viņi dara, tā kā viņi tie cilvēki, kas ir Rīgā, Latvijā, viņi drukā visu to ārā, tos telefonu vāciņus. Okay. Un principā viņi man parādīja, kā tas drukas process viss notiek, kas man būtu jādara, un jā, pēc divām nedēļām mēs vēlreiz sazinājāmies, es jau biju tā kā ar Photoshop, es visu mācēju tā kā dizainus taisīt vispārējo. Tu pats taisi tos vāciņu dizainus? Jā. Un viņi tā kā izprintēja tavā vietā un arī nosūta? Jā, nu vai nu tu pats taisi, vai nu tu maksā cilvēkam, kas taisi. Tas vāciņu uzņēmumu? To es neteikšu. To es neteikšu. Ok. Jā, bet ja kādam interesē, droši var ar mani sazināties. Un tad tevi tā kā apmācīja, un tu jau sāki pelnīt uzreiz, vai kā tu strādā? Mani apmācīja, un pagāja 2 nedēļas, atvēra to savu internetu veikalu vaļā. Un jā, un saliku varbūt 1, 2, 3 dizainus, man liekas, tas bija no paša sākuma. Un es gaidīju, bet es biju skeptisks, es domāju, ka tur bet jā, nebūs. Bet internetu veikals, kur tu viņu uztaisīji? Etsy, tas ir. Etsy, vēl aiz vien tevi Etsy, viss. Tas ir, jā, ir domas, teiksim, pašam savu uztaisīt, bet Etsy ir diezgan laba platforma, kur cilvēkiem uzsāk to visu. Un citiem, kas šo domēņu viņiem arī tik labi sanāca, vai tev kaut kā paveicās, vai kas? Es teikšu, daudz domā, ka tas ir tā kā veiksmes stāsts, es to nenoliedzu, iespējams, ka jā, man tas paveicās viss. Bet es diezgan daudz ieguldīju arī darbu tajā visā, kad es interesējos pēc tam par to. Man nebija tā, ka man pastāsts, tev ir jādara tas. Es gribēju pēc tam arī uzzināt, kā tas viss strādā, no kurienes tie klienti nāk Etsijā, kā viņi paši ar to nodarbu, tā kā kā Etsy spēlna ar to, ka es pārdodu viņu mājaslapā. Man liekas, tā informācija diezgan daudz deva to, ko es atradu, jo jā. Tas jā, pavēra. Viņi ņem kaut kādu komisiju vai kas? Viņi ņem komisiju no tevis. Es, tur ir atšķirīgs, man liekas, no preces cenas. Ok, cik tev sanāk par vāciņu, piemēram, tīrais profits? Tu viņus tirgo par kaut kādu dešuku, vai ne? Jā. Un viņi ir pašizmaks tur pāris eiro? Vai mazāk? ir pāris eiro, jā. Nav tā, okay. Ka, zinu, tur no Ķīnas sūta, bet tur 90 centiem vai... Nē, tas viss, pat cik tas viss ir uz vietas, tā visa apdruka, tas viss arī maksā. Un es teiktu, ka tīrā peļņa sanāk atkarīgs arī no valstīm, uz kurām pasūti, jo, teiksim, uz Ameriku daudz dārgāk aizsūtīt, teiksim, nekā uz Angliju. Arī nodokļi, cik tajā valstī ir PVN. Tā ir vēl viss. Shipping costs visu pareizi, jā. Jā, vēl PVN visiem ir jāmaksā, un bet es teiktu, kaut kur 4 eiro, teiksim, no viena. Ok. Vidēji. Nu, labi, es teiktu, sākot no kaut kā 4 eiro uz augšu. Pārdodes, man liekas, ka 12 bija. Ok. Jā. Visiem viena cena, tā kā. Visiem viena cena. Mm-hmm. Izņemot, teiksim, uz Ameriku un tālākām valstīm, kuras liek klāt vēl shipping cena. Un tu vēl tur maini, tā kā liec jaunas dizainus visu laiku jā, klāt, kaut ko update, to kaut ko aktuāli. Visu laiku atbild uz cilvēku izziņām ir katru dienu. Cilvēki raksta prasa, kur ir vai nav atnācis. Mm-hmm. Tā kā. A kas ir tas ejošākais vāciņš? Tagad? Jā. Es teiktu vēl joprojām, es biju tāds pirmais cilvēks, kas bija. Arī es kaut kur tiktu, kā man liekas, redzēju, kādu laiku atpakaļ bija tāda stikla kvadrāta, es nezinu, kā to izskatīt, bet stikla kvadrāta, kur tu uzlaici savu dziesmu, tā kā Spotify'ā tas izskatās. Mm-hmm. Tā kā, un es domāju, kāpēc šo nevarētu arī uzlikt uz telefonu vāciņiem. Jo tas, tā kā es redzēju, ka viņiem diezgan labi tas iet, viņiem bija tāds stikls un tāds vēl tāda maliņa, kur tu viņu vari atstutēt. Un es domāju, jā, bet tas tev stāvēs mājās, bet cilvēkiem arī varētu tā kā, tas interesēt, lai viņiem visu laiku tas ir apkārt. Mm-hmm. Un es arī domāju, tā bija diezgan laba ideja, tad es uztaisīju visu to, teiksim, mock-upu vai kā tas viss izskatītos uz tā telefonu. Un jā, tas diezgan labi bija. Nu, cik tu esi vāciņš pārdevis? Tos vai viss kopā? Nu, kaut vai tos un visus kopā. Es teiktu, kopā. Ka visus kopā, man liekas, kaut kur 30 tūkstoši tagad ir. 30 tūkstoši vāciņi. Pārdot, jā. Un
Un tieši tos... Tas ir tā kā profits, teiksim, vēlreiz respiets. To vairs mājās reizināt. Bet, jā, tieši tos kaut kāds 30, bet... Fuj, nē. Tā kā viss kopā 30. Tieši tos 3 vai 4 tūkstoši sanām. Ok. Jā. Un tev pagā... Kur ir tev lielākā valsts, kur tev pērk viņus? Anglija. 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 Tu arī to, cik es savu, tu biji no Anglijas, tad tev jau bija zināšanas, cip tev bija tā ideja, ka tu uzliec to veikalu, ka tu pārdod no Anglijas, un tāpēc tev bija vairāk arī pircēji vai kaut kas. No sākuma, jā, es biju domājis to visu, tā kā... Jā, jo man bija, teiksim, man bija zināšanas, es jau dzīvojis Anglijā, arī es tos klientus apmēram daudz maz zinu, kādi tur tie cilvēki ir, ko viņi, kas viņiem patīk. Un tad jā, tad tas bija tā, kad es to iesāku visu no Anglijas, un tad, bet tad jau pēc tam arī pavērās, teiksim, uz Ameriku un visām pārējām valstīm tie klienti nāca. Tad bija atkal jāmācās, jāskatās, ko, kas tiem klientiem patīk no tām valstīm. Tur ir arī ļoti daudz tā kā meklēšana informācijas. Ok, un tad tev vēl sanāk ir, tu to pats visu dari, bet tev ir vēl cilvēki, kurus tu esi apmācījis, vai ne? Jā, ir Par to tu var stāstīt? Es principā varu stāstīt par to. Tāpat kā tevi amācijas sākumā, tu jā, kaut kāds vēl tagad jaunas to, un tu arī lietas sludinājumi es aizsācīju pār. Es nelieku, man, es esmu kaut kā, bet cilvēki man vienmēr atrod, un nu, tad viņi man paši uzraksta rakstiet, tādām. Kā, rakstiet, tu, jā. Tu apmācīsi man arī, Oskar? Es to varu apmācīt. Mēs visi varam sarunāt. Mēs jau pirms diviem gadiem par šito runājām. Mēs runājām, tad tu kaut kur nozudi, tad tev bija baigi daudz video. Jā, jā ne, es pateicu, ka es nezinu, vai es to gribu, vai tas ir ētiski, tā kā maniem atbilst manām morālas vērtībām. Tas bija tā, jā. Tas bija tas laiks, man liekas, ka tu ar Tesla stokiem pelnīji. Jā, tu biji es tev teicu pārāk ielikt. Pārāk varētas priekš tiem darbiem. Es tev teicu ielikt Tesla. Jā, tu ieliki arī. Es ieliku. Tur bija profits arī labs, man, ne? Nē, man bija profits. Man būtu ļoti labs profits bijis, bet es sabijos. Kā vienu brīdi jau tas tu profits. Tu biji 10 000 ielicis, man liekas. Man bija, jā, kaut kāda naudas summa bija ielikta. Un, nodokļus mēs te maksājam visus, jā? No, nodokļus es maksāju, jā, protams, jā. Tas bez tā nevar. Bet, jā, ne, nu, ja kāds no valdības skatās, nodokļi varētu būt mazāki. Pievienot tās vērtības nodokļus diezgan augsts, es domāju. 21%, jā. A tev, no kā tev jāmaksā tas 21%? Tas ir no profita. No peļņas, jā. Un vēl, tā kā, uzņēmuma ienākuma nodokļus? Jā, bet ar uzņēmumiem man ir SIA, un ar to ir tā, ka tu maksā vēl visus nodokļus, teiksim, kā... Tad, kad izmaksā savu algu. Mm-hmm. Nu, par peļņu vai algu. Teiksim, jebkurā brīdī, kad tu gribi to naudu no tās firmas izņemt ārā, teiksim, aizsūtīt sev, vai tad tev jāmaksā ar nodokli. Nu jā, makes sense. Bet cik tad cilvēki vēl ir? Tad sanāk, tu esi pārdevis 30 000, un tev, tā kā, tev veidojas kaut piramīdu schēma, vai kas tur veidojas, vai viņi paši pelna? Nē, nu viņi pelna, jā. Nu, un tu arī saņem procentu no tā? Es saņemu no tā. Ok. Es to neslēpju. Tad tā ir piramīdu schēma. Daži, jā, es zinu, ka daži to slēpju. Kaut kādā ziņā tur nu, tā, ir veidojas trīs stūrīt. Viņi, jā, un tad kāds pelna procents arī no tevis? Ja tu esi zem kādu, vai tu pats tā kā? Es īsti zem neesmu, jo okay. Es biju viens no pirmajiem. Ok, es to visu, ok. Tā kā, jā, uzsāka, un tad, jā, nu tā var teikt, ka es teiksim, es augšu galā, bet es neslēpju no cilvēkiem. Es zinu, ka ir daži arī, kas to pašu dara, bet viņi nestāst, ka viņi arī kaut ko dabū no tā. Un tas ir arī, man liekas, drusciņ cilvēka apčikars, ja tu viņam tā kā, tu iemāc, viņi domā, oh, cik foršs cilvēks, pavēl tā kā iemāc, viņš neko nesaņem. Jā, un pēc tam man vēl tur māca tālāk un dod informāciju, bet jā, tā tas, tā cik, tas īsti cik, nav. Cik tev ir tur cilvēki tagad? Man ir 13 uz doto brīdi. 13 cilvēks, jā. Un viņi... Cik viņi ir pārdevuši vāciņus, tu zini? Visi kopā es nezināšu. Okay. Es zinu tikai atsevišķi, bet viņiem diezgan labi ir. Tie 30 000 tie ir tavējie? Jā, okay. Tie ir mani vāciņi. Ko tu vēl neesi mums izstāstījis? Ko es vēl neesi izstāstījis? Kas ir grūtākais šajā visā biznesā? Grūtākais biznesā? Es teikšu, man personīgi, man vispār darbos ir tā, ka man nepatīk. Es parasti neuzturos darbos ļoti ilgu laiku. Jo man nepatīk tā rutīna, ka tu aizēji uz darbu, nu, principā, man liekas, daudziem tas nepatīk, kad tu aizēji noteiktā laikā, tad tu ej noteiktā laikā mājās, un tad tev ir tā dienas daļa. Es esmu tagad pēc tiem diviem gadiem sapratis, varbūt jau trīs,
Bet es sapratu, jā, kad īstenībā tā rutīna ir diezgan laba. Tādā mm-hmm. ziņā, no mājām strādājot, ir tā, ka tu vari nedaudz apjukt dažos brīžos to, ka tev ir tur uztaisīt vai sarunāt jebkad plānus mm-hmm. ar citiem cilvēkiem, teiksim, tur satikties pirmdienā pa dienu vai otrdienā vai trešdienā, bet un tad tu aizmirs, ka tev vajag strādāt. Mm-hmm. Un tas ir tas viens, tas ir, man liekas, grūtākais to, kad jā, tur ir tā rutīna sev, ka tu arī atceries strādāt. Bet tev strādāt. Man ritīgi labi tas sanāk, ne? Mums vienu brīdi nu, sanāca, tad man bija tā... strādā, tad es atceros, tu vienu brīdi vispār mums vairs netikies, jā, ar draugiem, tur ritīgi rūkāja non-stop. Nu, ir, bet tā ir ļoti vērtīga lieta, ko iemācīties, tā kā dot darbus citiem, jā. Lai viņi tos var labi izdarīt, un arī tas ritīgi norūda mani, zini, man ir jāzina, kā tam video jāizskatās, man jau pašam jāskārto viss, un tas arī pēc tam to... darba kvalitāti uzlabo, nevis, kad es pats taisu, es tur varu ļiku, ļeku, kaut ko cip saliek, ka jau sanāks, tagad man jau ir jāizdomā plāns, vai ne, nākamajam vidzikam jāsliek visu pa mapītēm, tā, lai tur viss ir skaidrs. Bet ar to montēšanu, vai tu tagad uzticies tam cilvēkam tā, ka tu, viņš samontē, tu vienkārši metiekšā, tu neskaties to es video. Skatos, tu es skatos, pārskaties es pārskat, tā tas ir, jā. Ne, nu... Es gribu nonākt līdz tam, bet nē, jā. Labāk ir paši kaut katru reizi, jo tur var būt kaut kādas ļoti stūbas kļūdas dažreiz. Mm-hmm. Un... Nē, nu pirmās dienas bija crazy, kad Lukas naktīs montēja, tur vienkārši nepamanīja stūbas lietas un tā, bet tagad mēs pamainījām, lai viņš pa dienu var normāli. Jā. Bet kaut ko vēl tu gribēji padīt? Es gribēju piebilst to, ka Latvijā, tad, kad es arī to dropshipping uzsāku visu, es kaut kādu informāciju sāku meklēt, vispārīgi, bet es sāku domāt, vai nav Latvijā tāda cilvēka, kas arī to dara. Mm-hmm. Tā kā, es liekas, nezinu, telefonu vācīs vai kaut ko citu, jā. Kas kursu bija uztaisījis jau pirms pāris gadiem, tāda laba aizgāja. Man bija tāda problēma, ka es atradu arī daudz cilvēkus, kas to māca, bet man bija atkal problēma ticēt tam visam. Jā, kā, jo es zinu, cik daudz es esmu mēģinājis un cik daudz citi cilvēki ir mēģinājuši to dropshipping, parasti tas beidzās ar to, ka... Es arī esmu, liekas, mēģinājis, ka man bija 15 gadi. To, ka tas beidzās. Jā, tā kā tev vai nu ir mīnusi, vai nu tu esi pa nulēm, bet tev nekas nav sanācis. Tad visi parasti atmeta roku. Tā kā, jo vienkārši, man liekas, nav tāda uzticīga cilvēka, ka tu varētu riktīgi uzticēties, ka viņi tev iemācīs un... Kad tas viss būs labi. Tad tā, tev... kāda vajag informācija, tu droši rakstat. Nekur Oskars būvē to uzticību. Viņš sūdu nerunā, viņš runā reālas lietas. Nē, vienkārši jā, ja, es domāju tā, ja cilvēkiem vajag informāciju, kaut vai viņam paši kaut ko sākt, ne jau ar mani tur kaut ko mēģināt, bet... Tie tā kā 13 cilvēki, viņi paši tagad arī normāli pelna ar to? Jā, tagad viņi jau ir iegājušies, visu zin. Cik aptuveni pelna? Nezinu. Normāli. Paliksim pie tā, normāli. Paldies tev, Oskar, un jā. Jā, kaut kādu dienu arī pamēģināsim paflipot vai kaut ko foršu, jo tev ir tas business mindset, I could learn something. Ir, jā. Davai. Super.